simpātiski, izskatīgi, atsaucīgi, talantīgi un asprātīgi, bet tajā pašā laikā ļoti vienkārši – forši vīri. Domāju, ka tie būtu visatbilstošākie īpašības vārdi, kas raksturo trīs Liepājas teātra aktierus – Edgaru Pujātu, Marģeru Eglinsku un Armandu Kaušeli. Viņi ir ne tikai trīs vīri, kas dodas kaujā uz Liepājas teātra skatuves līdzdzīvot savu izvarāžu varoņu dzīves, bet arī mūsu Liepājas vienīgie aģenti, kur pilntiesīgi sevi tā var saukt. Aģenti ir viņa muzikālās koncerta apvienības nosaukums. Par to, kas viņi ir, par teātru, mūziku un dzīvi gan nopietni, gan arī ar veselīgu humoru devu, stāstīs viņi paši. Skatieties un uzgrieziet skaļāk! Vērtīgāks ir par visu laikošajos. Nu, protams, ka vīrietis gados, gados vislabākajos. Es ieklausos viņa vārdos un viņa darbos skatos. Es arī, es gribu gados, vislabākajos gados. Un dziedam visu kopā, kas zēj! Sievietes atteikā vīrieti, vīrieti labākos gados. Satika patika vīrieti, vīrieti labākos gados. Sievietes mīlēja vīrieti, mīlēja labākos gados. Šis ir pirmais Liepājas teātra aktieru apvienības aģenta lielais koncerts Skrundā pirms 5 gadiem. Kā saka paša apvienības dalībnieki, tā bija viņa debija plašākai auditorijai ārpus Liepājas. Kā ar koncertēšanu viņiem iet tagad, devāmies kādā pēcpusdienā uz Liepājas teātra, laikā starp mēģinājumiem un kārtējo izrādi. Starp laikā puiši nolēt garām izdevību vienam kārtīgam, muzikālam un atraktīvam mēģinājumam. Patiesībā mēs jau esam diezgan seni, ja tā tagad atcerās. Mums jau 5 gadi būs, kā mēs kopā muzicējam, startējam. Un sākās tas, nu, bija kaut kāda gribēšana kopā, nu, kaut ko darīt. Edgars ļoti gribēja, Edgars jau to visu savu radošo dzīvi to jau ir darījis, bet kaut ko te gribējās, nu, tā kā vai trietā, ne, nu, kaut kā tā. Un tas viss tā palēnām sanācām kopā. Tad uzrunājam Normundu Kalniņu, tad viņš saka 2007. Gadā pa ziemu sāka mums veidot fonogrammas. Un tad pavasarī mums bija pirmais koncerts Skrundā 2007. Tā ideja tur bija tāda, ka visos teātros bija dziedošu aktieru grupas, un mūsu ejā nebija. Mums te brauc acu individuāli vai tie, kas bija dziedoši aktieri, tie paši pa sevi un tā, un tad mēs te kaut kādos saviesīgos pasākumos un tādos mazos, kur pasēdējām, tā runājām, ka mēs varētu izveidot, vai ne, visi esam trīs dziedoši, un tā mēs tad visu tā ideja tā plosījās, kamēr beidzot mēs novienojamies repertuāru. Tā mums... Nu, tas bija ar 8. marcēs, tieši tā. Tieši tā. Un tad arī sākās, un tā mums aizgāja, nu, tā kā tas pirmsākums bija tāds, varbūt, nu. Kas vēl? Nu, patiesībā, nu, ir tā, ka es no mums trījiem esmu tas, kurš taisa tur tās programmings uz kādu koncertu. Nu, saliek dziesmu secību un attiecīgi izejot no tā kāda publika, cik ilgi jāuzstājās. Un tās lapings man, tās visas tās programmings man krājās. Un, nu, es jau patiesībā, liekot kaudzītēm, man liekas, mums jau pie 100 koncertiem būs stabili.
Pēc koncerta Skrundā uzaicinājumu uzstāties koncertos un arī ballēs sākušies uz Urdā. Puiši pabijuši neskaitāmās vietās. Amerikā mēs vēl neesam bijuši. Nē. Ārpusē neesam. Ķīnā neesam bijuši. Austrālijā laikam nu, arī ne. Tas spilgtākās vietas, ko mums paši bija. Mēs esam bijuši ar tālu, mēs esam bijuši daudz. Pat Madonā. Madonā tālu Pa Kurzemi? Pa Kurzemi? Ūžava, Skrunda, Ventspils. Nu, mūsu pašu Latviju. Jā. Pārstrām mēs pa Latviju koncertējam. Rīgā esam vairākas reizes Rīgā bijuši. Protams, arī uz vietas Liepājā. Eku mūsu Normunds. Bez Normunda. Droši vien tas nebūtu arī noticis. Bez Normunda mums droši vien nekas īpaši nesanāktu. Pēdējā laikā mums arī sanāk tieši ar komponistu. Tā viņš mums ļoti kvalitatīvs fonogrammas uztaisījis. Tu nejauc, neesi komponists. Dziesmu aranžētājs. Man tas gandrīz tas pats. Par noršu kvalitāti liecina tas, ka mēs bijām... Kas tas bija par koncertu? Es neatceros. Un kas to teica, bet teica, ka tik kvalitatīvs... Kazdangā. Ka tik kvalitatīvs fonogrammas viņš vispār dzirdējis no... Tā. Kā jums uzņem publika? Kā jums... Nu, varbūt, kā mums uzņem? Publika? Man liekas, ka uzņem labi. Nu, viņi gaida, kad publika gaida, kad aktieri kaut ko, nu, iztaisīs kaut kādas cundurs, ko arī viņi dara, un tas arī laikam nepieciešams. To arī gaida publika no aktieriem, konkrēti no aģentiem šajā gadījumā. Protams, ja reiz pabūt tik daudz vietās un satika dažādu publiku, piedzīvot dažādi interesanti atgadījumi un kuriozi. Tad daži pārpratumi kādreiz gadās mēs, ka braucam uz kādiem tādiem kultūras namiņiem, kas tādi mazāki miestiņi. Un man liekas, mēs kur bijām uz Ventspils pusi, kur brauc, ka mēs jā, viņiem aparatūras esot. Tas bija Ugālē. Tas nav svarīgi. Un aparatūras viss esot, ko mēs iebraucam. Un viens parasts baģīts. Virtuvs tāds baģīts, maziņš. Kuram sēdēja blakus vīriņš. Un viņš sēdēja pie tumbām, viņš visu laiku griez vien klusāk, viņam pa skaļu bija ausis. Tur bija arī tas mūzika... īstais skaņotājs bija kāja salauz. Jā, īstais skaņotājs bija salauz kā. Un tad tas bija tāds traģis, mēs visu laiku domāju, izvilksim vai neizvilksim. Izvilksim vai apstāsies, bet izvilkām. Viņš sēdēja pats pie tumbas. Jā, un domāju, ka visu laiku pa skaļu ir. Bet... un mēs nedzirdam neko, ko ne mūzikas pavadīt, nekā. Mīla sagad mums, lai skan šodien vai rīt labāk tūlīt šī karstā bučiņ mūs uz mūšu vienu nejautā man neprāts vai prāts droši, droši tuvāk nāc Kāpēc jūs tad nosaukumu aģēmu? Kaut kādā James Bond ietekmē vai tomēr kādā citādākā veidā tomēr šis interesantais nosaukums? Tas pirmsākums, mēs te jokojoties, ka mēs veidojām, bija dažādi nosaukumi, bet vispār man bija tā ideja aģenti 07, bet mēs noņēmām to 07 nost, jo tad varētu pārprast, ka mēs kāpjam uz skatūs ar 07 izdzertu jau, jā, un tāpēc mēs palikām tikai aģenti, tātad aģenti par visu, nu, ar aģenti, zem aģentiem slēps visu. Vai? Aģenti var visu, bet kas tad bija tālāk? Mums pat bija tāds pamatājums. Jā, tāda devīzes. Nu, bet nu pat... Nu, aģenti ir aģents. Asociējās, redz, tev asociējās ar nu, bondu, vai ne? Nu, redz, nu, tas jau uz to pusi velk, vai? Dziedošie bondi. Jāpiebilst, ka puiši koncertē ne tikai šādā sastāvā, bet arī vieniem vai kopā ar citiem kompaņoniem. Piemēram, Edgars nerad izpildu solo gabals, arī Marģers sācis sacerēt dzejas tekstiem melodijas. Kur staigā daž no mums, kārtīgs cilvēks neejies. Piesardzības malda glums, blīvo vēl kā smējies. Gai
gaisma noraustās un dziest, apkārt vēl tā baigais miers. Drūmus vīrus ejam redz, tumsa ziemas ceļus sēc. Trietā muzicējot puiši pabijuši ne tikai uz dažādām skatuvēm, bet arī televīzijas mūzikas raidījumos. Kā tevi sauc, meitene, kur tu ej? Vai ļausi mums tevi pavadīt? Mēs zinām, kur ir tas dars, kurā ziet. Un nenobīst ziedi saules krāsā. Rozes dzeltenās un baltās, pasakainā saules krāsā. Cauru gadu tevi gaidot zien. Rozes dzeltenās un baltās, pasakainā saules krāsā. Atnāc, negribēsi projām iet. Šī kvēlā dziesma par mīlestību simbolizējušajām puķēm izskanējas arī Latvijas šlāgera aptaujā. Tādējādi aģenti parādīja savas spējas un varēšanu aburt visus, liekot līdz dungot šīs mīlas balādes melodijai. Mēs arī meklējām visādas iespējas, kā var... Pazīstamākam palikt. Jā, tieši tā, atpazīstamākam palikt. Un līdz ar to, kad Latvija ir pietiekami maz un tā, tad viņi jāizmanto jebkuru iespēju, un tāpēc arī mums nekādas problēmas nebija, lai mēs kā dziesmu iesniegt arī šlāgera aptaujā. Tur nebija nekāda pretruna. Uz Eirovīziju nedomājas? Mēs kaut kādu mēs kaut tūkojām, mēs tūkojām, tādi interesanti, mēs mums viena ideja bija. Bija, bet kaut kur tad kaut kas tā pača, bet mums bija tā vienkārši kā joka izstrādāt, ka mēs trīs aizbrauksim, jo tad mēs ļoti populāri. Es nešaubos nevienu brīdi. Pat Turcija. Mēs domāju, ka mēs pat tiktu līdz finālam. Vēns pilī vismaz. Nu, ja pa mums jau daudz arī balsot. Jā, nu kā tā, mammas tēti. Ir vīzijā, tas tā kā... Tā kā lai vairāk popularizētu sevi. Jā, nu tas tā ir, ka bez televīzijas kaut ko grūti ir. Tā, ka tev, ja tev neredz tajos zilajos ekrānos, tad principā var teikt, ka tu neesapritē. Aģenti dzinēja spēks iekarot simpātijas un atplaucēt katrā prieka dzirgs, tad ģimenes atbalsta dzīves prieks un nebeidzam mīlestību, kuras sniegt visai plašajai pasaulē. Edgara, Armanda un Margarita prāt, bez mīlestības nebūtu iespējams itin nekas, un arī ik viens no mums nebūtu tāds, kāds mēs esam.